pirmo reizi Latvijas futbola vēsturē ir situācija, kurā iepriekšējā vara labprātīgi ir aizgājusi un pavarās durvis jaunai varai. Jā. Un tad, kad pavarās durvis un tev vairs nav kaut kādā veidā jānoņem vecā vara, bet tev ir iespēja vienkārši sev pieteikt un tikt nosīt pozīcijā. Parādās daudz interesenti, kuriem tas ir interesanti. Jā. Izmantot tā, tādu nezināšanu, biklumu, vājumu tā brīža Vairāk prezidenta. Vairāk izmantot situāciju, Jā. Ka ir tukša vieta un parādās nosacīt konkurentu Jā. Šo te pozīciju. Un pēc tam jau ir situācija, kurā vai nu tu dod cilvēkam strādāt, un viņš strādā ilgi, un viņš nostiprinās pozīcijā, vai arī tu diskutē par redzējumiem, ir redzējuma atšķirības, ir viedokļa atšķirības, un tu turpini cīnīties par varu. Un es domāju, tas, kas notika Latvijas futbolā, tas ir spilgs piemērs tam, kā notika cīņa par varu, bet jautājums vai varas dēļ, vai tāpēc, ka reāli atšķirās viedokļi. Tā kāpēc tā vara tik kārdinoši būtu Latvijas futbola cilvēkiem? Kas tur tāds? Kas tur tāds? Droši vien finansējums, kas ir pieejams, iespēja. Ko nozīmē finansējums? Varbūt gaisenam mīts, to ir šajā saimniecībā bijis iekšā. Mm. Finansējums, kas ir pieejams, tas arī diezgan liels mīts, jo pieejams viņš ir kā mērķis finansējums. Tur nevienam nauda netiek uz galda nolikt un saka, paņemiet, ja varat. Es esmu atnācis nevis pildīt Mesijas lomu, ka es tagad visu te saliedēšu un izrulēšu no ziepēm, bet es esmu atnācis atbalstīt valdi, lai valdi var pildīt savas funkcijas, un es esmu atnācis atbalstīt savu kolektīvu Latvijas futbola federācijā, lai viņi var produktīvi strādāt un realizēt tās lietas, kas viņiem ir jāizdara ikdienā. Tev ir radies iespējas par grupējumiem vai par frakcijām, kas ir radušies šobrīd šajā laikā, šajā Latvijas futbolam tik grūtajā? Es domāju, ka šodien, ja tev būtu jānosauc vai jebkuram būtu no futbola sabiedrības jānosauc, viņi nenosauktu grupējumus, tāpēc, ka ir tāda mistika un tāda pudra, ka cilvēki jau paši vairs nesaprot, kas ir kas. Mm-hmm. Un tāpēc tas, ko es saku visiem, kas man uzdod šo jautājumu, es saku, pienācis laiks, mums ir aizmirst terminus pozīcija opozīcija, pienācis laiks aizmirst grupējumi, mums ir jānofokusējās, kas ir mūsu mērķis, ko mēs kā Latvijas futbols gribam, jo tā, ka mēs runājam par potenciālu futbolam, potenciāls ir milzīgs. Runājot par resursu, par iesaistītiem cilvēkiem, par partneriem, par visu, mums ir jāatjauno uzticību un mums ir jāiegūst stabilitāte, nevis konfliktējot ar virslīgu, ar LTFA un ar vēl kaut kādiem klubiem un tā tālāk, bet mums ir jāiegūst uzticību sadarbojoties. Nospraužot kopīgs mērķis, ka okay, šitais ir tas, kur mēs sadarbojamies, tas ir tas, kur jūs darat savas lietas, mēs darām savas Edgar, lietas. Edgar, tu velc uz prezidenta posteni? Runājot par ideoloģiskām lietām, nenozīmē, ka es pretendēšu uz prezidenta amatu. Es domāju, ka tā ir tā pieredze, kas kāpēc man nē? Jau šobrīd kāpēc tā runā. Nē? Nu, ko tu tur stāst pieredze un tās, tur es tur izpildu varu un tā. Mm. Nu kā, kāpēc nē? Tāpēc, ka es nevēlos strādāt politikā, droši vien tas ir galvenais. Visu raidījumu skaties kopā ar Auto Capital un Go Life vitamīniem 360 TV un Shortcut Films.